Es sapņoju par mieru, kur viss tādā emocionālā ziņā man pietiek. Un nekam īsti vairs nemaz dzīties pakaļ nevajag. Tas noteikti ir mans sapnis. Es ceru, ka es eju pareizajā virzienā. Mīlestība pret mūziku parādījās diezgan vēlu. Es teiktu, ka tāda patiesa interese mūzikā man sāka parādīties aptuveni 16 gados. Un ņemot vērā, ka bērnībā, sākot no 6 gadiem, es biju mācījies mūzikas skolā, arī absolvējis 11 gados. Un tajā laikā es vecākiem pateicu, paldies, tas ir jums, man absolūti nav interese mūzikā, un es neko mūzikā nedarīšu. Tad 16 gados šī interese atnāca jau tādā neakadēmiskā formātā. Un es centos vienkārši darīt to, ko dara mūziķi, kurus klausos, un mūziķi, kuri man iedvesmo. Un tad tā arī sākās šī neakadēmiskā pieeja mūzikai, ģitāra spēlei, un tad arī vēlāk es atklāju, ka tomēr varu arī mazliet padziedāt, un ka arī balss man ir. Un ja iepriekš likās, ka varbūt tikai māma, tētis mani slavē un saka, nu, ja tu dziedātu vairāk, varbūt tu nebūtu tik kautrīgs un tur kaut kas ir, tad kaut kādā brīdī es arī sapratu, ka nē, man vecāki nesaka man komplimentus tikai tāpēc, ka es esmu viņu dēls, bet tāpēc, ka tur varbūt arī kaut kas ir. Un apvienojumā ar šo te ģitāru un tiešām tādu interesi popmūzikā vai rockmūzikā, tad arī es atklāju savu balsi un sāku dziedāt. Man ir ļoti paveicies ar to, ka man tēvs ir mūziķis, un man bija vide, kurā es varu eksperimentēt un izmēģināt, kā ir būt mūziķim. Un es to vienmēr esmu pieminējis un pieminēšu arī turpmāk, ka šī te vide ļāva man kļūt par mūziķi, jo es nezināju, vai es to gribu darīt, vai es pietiekami labs, bet tad, kad tu esi apkārt šajā mūziķu vidē, un tev ir arī iespēja ierakstīt vai paņemt kādu instrumentu un paspēlēt, tad tu diezgan ātri var saprast, jā vai nē, vai tu piederi šai vidē vai nē. Un man arī paveicās ar to, ka es varēju ierakstīt savu pirmo dziesmu, un to man palīdzēja izdarīt mans brālis. Un pēc šīta pirmās dziesmas ieraksta, kad nu jau šīta dziesma aizgāja tālāk par ģimenes locekļiem, parādīja draugiem, mani vecāki parādīja saviem draugiem, un tad sapratu labi, ka tur tomēr kaut kas ir, ja tās atsauksmes ir tik pozitīvas, tad varbūt jāieklausās tajā un arī, kā saka, mazliet vairāk jāpievēršās tam. Patiesībā tur bija diezgan labs laika posms starp pirmo singlu un otro, jo izdodot pirmo dziesmu ar nosaukumu Harry Roll, es studēju Latvijas universitātē un es izdevu šo dziesmu, tad es aizbraucu uz pusgadu uz Vāciju Erasmus apmaiņas programmā. Un tad laikam arī esot prom, man radās iedvesma, man bija salausta sirds un tā bija jauna vide, man bija līdz ģitāru un tur arī es diezgan daudz sarakstīju materiālu, ko tad es arī pēc tam atgriežoties izdevu. Un man pat grūti teikt, vai tas ir ātri vai lēnu, bet man noteikti paveicās ar apstākļiem un laikam būšana īstajā vietā un īstajā laikā, jo es dziedāju tikai angliski un tikai mazākā pirms gada esmu izdevis pirmo dziesmu latviešu valodā. Un tad ar tādām lielām ambīcijām, protams, skanēt ārpus arī Latvijas un skanēt arī Latvijā, bieži vien sanāk mazliet aplausties. Bet manā gadījumā tā labā, kā saka, labā daļa no šī stāsta ir tā, ka arī Latvijā cilvēki tiešām atpazina šo te kvalitāti un varbūt arī manu gaumi. Un tad ar katru nākamo dziesmu šis te fanu pulciņš un arī reižu atskaņojumu, reižu skaits radio auga. Un jā, lēnām tad es, kā saka, laikam pa klucītim būvēju šīs te kāpnes un kaut kas no tā arī sanāca. Mūzika viennozīmīgi, manuprāt, dziedē.
dažādas traumas, gan mūzikas radīšana, gan mūzikas klausīšanās. Es pats esmu liels balāžu cienītājs, un mūzika noteikti ir palīdzējusi tikt pāri daudzām lietām, un arī spējusi man mācīt, kā tikt galā ar savām emocijām. Es teiktu, ka jā, es ļoti daudz brīžu atceros, ka tad, kad man bija grūti vai neveicās mīlestībā, tad ģitāra bija viena no tām lietām, ko es paņēmu un trinkšķināju. Pat bieži vien šī trinkšķināšana, kas likās bezmērķīga, vēlāk aizveda pie dziesmām. Tieši tāpat arī es pats joprojām ņēmu patvērumu mūzikā, klausoties mūziku. Ne sevis radīto, protams, bet klausoties mūziku, kas man patīk, kas man nomierina. Un tad viennozīmīgi mūzika ir patvērums. Gan radīšana, gan klausīšanās un, teiksim, tā patērēšana. Manuprāt, spēcīgākie skaņdarbi rodās situācijās, kad ir grūti. Tieši tāpēc, ka tad, kad mēs esam laimīgi, mēs vēlamies baudīt šo laimi. Un visdrīzāk, ka mēs dalāmies laimē. Un mēs baudam šo laiku kopā ar cilvēkiem. Ja mēs esam iemīlējušies, tad mēs baudam laiku ar šo otru cilvēku. Bet tad, kad ir ļoti sarežģīts posms dzīvē, tad visdrīzāk tu pavadi daudz laika viens. Un kā mēs iepriekš runājām, varbūt nav tik daudz cilvēku, ar ko dalīties tajā. Un tik un tā. Bet tik un tā daudz, kas nāk uz āru. Tev gribas to izlikt uz āru un pastāstīt vienā vai otrā formātā. Un tad, kad ir visgrūtāk, tad arī ir nepieciešams izlikt šīs sāpes. Un kādam par to pastāstīt mākslas veidā vai mūzikas veidā. Manās dziesmās noteikti kādreiz bija mazliet vairāk sāpju un pārdzīvojumu, bet tik un tā es cenšos būt patiesi savā mūzikā. Un es teiktu, ka esmu viens no tiem mūziķiem, kas tomēr raksta mūziku tad, kad ir grūti, un tad, kad paliek grūti, un tad arī nāk šī iedvesma. Un lai arī šobrīd jau esot briedumā kā dziesma autoram, es mācos un spiežu arī sevi rakstīt dziesmas par ne tikai sāpēm, sirds sāpēm vai attiecībām, bet arī par kaut ko citu novērojumiem un labajām lietām. Bet arī pozitīvajās dziesmās vienmēr būs kāds novērojums par to, ko es varētu darīt labāk. Novērojums par to, ka nu, mēs visi kļūdamies. Manās dziesmās joprojām ir dzirdams diezgan daudz referents un atsaucas uz manām attiecībām, kas laikam tanī brīdī nav bijušas tās veiksmīgākās. Manuprāt, visaugstākā mīlestības pakāpe ir pilnīga atklātība. Un ka tev nav bail otram cilvēkam atklāties pilnībā, sākot no sāpīgākajiem tematiem un dziļākajām traumām, un spēt arī uzklausīt un pieņemt to otrā virzienā, ka tev atklājās otrs cilvēks. Un manuprāt, ja tu spēji pilnībā atklāties otram un arī pieņemt otra nastas, tad laikam tā ir tā visīstākā mīlestība. Koncertos izpildīt vispersonīgākās dziesmas brīžiem varbūt ir sarežģīti, bet kopsavilkumā vismaz man personīgi koncerts asociējās ar kvalitāti tieši izpildījuma ziņā, un tad šī ir tā arī lieta, uz ko es fokusējos. Un ir bijuši gadījumi, ka, protams, es pats īpaši iekrītu šajā stāstā dziesmu izpildot, bet galvenokārt es laikam esmu koncentrējies uz to, lai pēc iespējas labāk nodziedātu, lai pēc iespējas labāk nospēlētu to, kas man ir jānospēlē, un savā ziņā arī kaut kādā veidā baudītu. Un sāpīgāks varbūt pat brīžiem process ir šīs dziesmas radīšanas laikā, jo tur tiešām tu roc pēc iespējas dziļāk, un jo tu dziļāk roc, jo labāki šie te īpaši vārdi, jo labāki vārdi top un nāk ārā.
Tāpēc es teiktu, ka ieraksts noteikti ir tas, un pat ne ieraksts, bet vairāk komponēšanas un vārdu rakstīšanas posms ir tas, kurā bišķiņ ir jāatklājās pašam sev un jāatgriežas notikumos, kas varbūt nav tie priecīgākie. Jā, man kā mūziķim laikam tāds galvenais mērķis un uzstādījums sev ir atstāt savu nospiedumu Latvijas mūzikas industrijā, Latvijas popmūzikas skanējumā. Un, protams, līdz ar to nāk līdzi skatuves lielākas un mazākas. Un, protams, gribētos kādu dienu arī nospēlēt savu arēnu, savu arēnas koncertu. Un, bet galvenais, laikam, ir tas, ka es vēlos tiešām atstāt to savu nospiedumu muzikāli, žanriski, liriski un varbūt arī kaut kādā ziņā attieksmes ziņā. Un, tad, protams, viss pārējais pakārtojas tam un es nemelošu, ka, protams, gribās tādu tautas hitu, kur aizbraucot vai uz Aizkraukli vai uz Ventspili, visi dziedās. Bet tas man ir otršķirīgi. Man šķiet, ka mans šis ceļš līdz šim ir bijis tāds, ka es būvēju savu auditoriju un savu šo te varbūt fanu loku lēnām, bet diezgan tā stabili, un es gribētu pie tā pieturēties. Un tur noteikti ir arī savi plusi. Mīnus varbūt ir tas, ka tas nenāk ātri, un varbūt beigās tas nav tik liels. Bet galvenais pluss ir tāds, ka tu jūti, ka cilvēki tiešām seko un cilvēkiem interesē. Un ka ir noteikts cilvēku skaits, kas gaida no tevis un gaida tieši no tevis, nevis gaida vienkārši singlu vai lielu hitu no jebkura mākslinieka. Tā kā, nu, kaut kā tā. Ceļš tam būt nav bijis viegls. Jāatzīst gan, ka man ir paveicies ar to, ka varbūt man ir arī šī te vide, kurā es varēju eksperimentēt, bet no otras puses esot mūziķu ģimenē, vai vismaz ir tēvs ar mūziķis, tad viena no lietām ir tā, ka neviens par tevi tā nepriecājās, un ja tu izdod dziesmu, un vienam nav tāds wow, mūsu ģimenē ir cilvēks, kam dziesma skan pa radio, ir gluži pretēji. Tā ir normāla parādība, dodies, ej, dari. Neviens nedalās ar tavām dziesmām Facebookā vai kaut kur citur. Un jā, savā ziņā tas arī ļauj meklēt savu rokrakstu. Un ļauj darīt visu pašam. Un manā gadījumā mani vecāki nekad nav bīdījuši mani popmūzikā vai tajā, lai es rakstītu vai izpildītu dziesmas. Un tad savā ziņā šī te sajūta, ka tas nav nekas jauns un tas nav nekas īpašs, ļauj tev meklēt sevi mūzikā un savu ceļu mūzikā. Un, protams, ir brīži, kuros liekas, kāpēc es to daru, īpaši Covid laikā. Bija brīdis, kurā tiešām es ļoti nopietni pārdomāju savas dzīves izvēles, karjeras izvēles. Man bija ieplānots koncerts Palladiumā un vēl pāris lieli koncerti. Un tad, kad šie sāka atcelties viens pēc otra, un sākumā tu tos koncertus pārcel pa diviem mēnešiem, tad pārcel vēlreiz, un tad saproti, ka tev ir šie koncerti jāatceļ, un tu saproti, ka arī viss pārējais, kas ir plānots, atceļās, tad tu sāc domāt par tiešām vai vajadzēja un kāpēc. Jo, nu, mums ir tāds joks ar māmu, ka viņa man dažreiz saka, nu jā, es biju cerējis, ka beidzot būs kāds cilvēks ar normālu profesiju, bet galu galā arī es izvēlējos iet šo te ceļu. Un, protams, ir skaisti brīži, kas varbūt šķiet, ka atnāk vieglāk, un tad ir brīži, ka tu esi absolūti viens, un tu zini, ka tev vajag radīt, turpināt radīt, ka varbūt iedvesmas nav. Un, ņemot vērā, ka esi solo mākslinieks, tā nav grupa, tad arī, nu, tu esi absolūti viens pats tajā, un cik tu daudz izdarīsi, tik arī būs.
neviens tevi nebīdīs un neviens tevi nemotivēs. Un dažreiz, varbūt kaut kādā ziņā es apskaužu arī tad tās grupas, kurās, kad varbūt dziedātājs pazaudāja iedvesmu, tad ģitārists atnāk un viņi pagrūž un iestumi, vai bundzinieks atnāk ar kādu ideju vai vienkārši labu enerģiju. Bet esot solo izpildītājiem, viss ir tavās pašas rokās un dodies un radi. Un tad jautājums ir, cik ļoti tu to gribi. Nu jau mūzika ir kļuvusi par manu identitāti. Un pirmā lieta, kad es iedomājos, kas esmu, tad pirmā asociācija ir, protams, mūzika un ka esmu mūziķis. Tā ir mana ikdiena. Un gan atpūta, gan darbs, jo man personīgi dienas saplūst, man personīgi nav darba dienu un nav brīvdienu, jo gan sestdienās, gan svētdienās visbiežāk tev ir koncerti, un tad arī brīvajās dienās tu kādreiz vari paņemt ģitāru un sākt rakstīt un kaut kādā ziņā arī baudīt bez spiediena. Kad tev ir kaut kas jāsarakst, tu vari vienkārši baudīt šo procesu, ka tev ir ģitāra un tu dungo kādu meldiņu. Un tad šīs te darba dienas un brīvdienas un darbs un atpūta saplūst kopā un kļūst par tādu vienu kopumu. Un ja tāds pat grūti ir nodefinēt, tā ir noteikti mana dzīve, jo šobrīd viss, kas saistās ar mūziku, ir pirmajā vietā un lielākoties svarīgākie notikumi manā dzīvē ir tieši saistīti ar mūziku. Un, jā, kaut kādā ziņā mūzika ir manī un es esmu mūzikā, lai arī cik dīvaini tas nesklausītos. Es sapņoju par mieru. Sapņoju par mieru, kurā būs sajūta, ka viss, ko es jebkad esmu vēlējies, vismaz emocionālā ziņā, nerunājot par finansēm, tās man ir netik svarīgas, bet es sapņoju par mieru, kur viss tādā emocionālā ziņā man pietiek un nekam īsti vairs nemaz dzīties pakaļ nevajag. Tas noteikti ir mans sapnis un es ceru, ka es sevi pareizajā virzienā. Brīžiem noteikti ir sajūta, ka esmu laimīgs. Savukārt, ir brīži, kuros esmu diezgan pārliecināts, ka līdz laimēm man vēl ir jātiek. Un savā ziņā tā varbūt ir mana mūza. Šī te sajūta, ka kaut kas pietrūkst. Un es ticu, ka es būšu laimīgs tādā vienā un ilgstošā līknē. Jo šobrīd diezgan viss svārstās un ir skaisti brīži un ir netik skaisti brīži.